sudraba monēta hercogam Jēkabam 400, veidota pēc oriģinālas hercoga Jēkaba laika piemiņas medaļas parauga. Monētas dizaina autori ir Ilze Lībiete, savukārt tās tēlnieki ir Ligita Franskeviča un Jānis Strupuls. Hercogs Jēkabs varbūt ir vienīgais gandrīz vai no Vācu baltiešiem, kuriem izdevies ir ieiet arī latviešu tautas apziņā, kā gluži vai tādai mitoloģizētai personai. Tāpat kā mēs zinām kaut kāds pasaka tēls, tā arī jaukais hercogs Jēkabs un viņa labie laiki un viņa brīnišķīgās kolonijas. Viņa kuģi, tas viss ir kļuvis par kaut kādu tādu ikdienu, pie kā viss ļoti ir jauki sadzīvojuši. Tad, kad hercogs Jēkabs nāca pie varas, viņam varu nodeva vispirms jau viņa tēvots, hercogs Fridrihs 639. Gadā, bet 642. Gadā hercogs Jēkabs tā īsti pārņēma varu. Un šajā sakarībā tika izdotas vairākas, būtībā neizdotas, tika vienkārši ražotas vairākas piemiņas medaļas. Tā laikā tas bija ļoti modē un jebkuru tādu nozīmīgāku notikumu atzīmēja tūlīt ar kādas medaļas iespiešanu. Ir zināmas divas medaļas no šīta 642. Gada notikuma. Viena ir zeltā, tā ir tikai Berlīnē, Bode muzejā. Otra bija acīm redzot vairākā lielāka eksemplāra skaitā spiesta sudrabā. Taču kāda likteņa ironija, ka līdz šim brīdim Latvijā neviena no šiem skaistajām medaļām vairs nav. Es esmu ļoti priecīgs par rezultātu, jo viņi brīnišķīgā suvenīrs. Protams, viņi ir tādā mērā atgādina kaut kādu tādu skaistu 17. Gadsimtu izstrādājumu un perfekti nokaltu. Un tiešām viņi cilvēki ar prieku dāvina.